Labdien, Rīta! Labdien! Labdien! Nu, sveika, meitene! Man tāds prieks tevi redzēt. Redzi, tu esi tālu kuldīgā, es esmu Anglijā, un mēs tā forši varam parunāties šodien, vai ne? Attālumam nav nozīmes. Nav nozīmes. Nav. Rītiņa, es zinu, ka tu īstenībā esi tomēr sieviete labākajos gados. Nu, kā saka, kā mums saka, jaunā pensionāre, ja? Apmēram tā, ja? Bet es zinu arī to, ka tev ir ļoti liela pieredze ar dažādām marketinga lietām, ja? Saki, kā tu vispār nonāci līdz tai idejai, ka tā var strādāt? Kas ir tas, kas tevi izaicina, kas tev iedeva to stimuliņu, ka tā ir forši strādāt? Pat dzīves vienmēr esmu gājis, meklējis, kā labāk nopelnīt. Pieņemsim, es esmu strādājis trīs darbvietās, visu mūžu, ja? Fiziski. Skolotāju, aerobiku, teātra pulciņas vadījis, ja, un bērnu un tā tālāk. Un vienmēr kaut kas jauninājums dzīvē tas nāk. Nu, sauksim tas pats MLM, ja. Jā. Pats vien, nu, tas pats tur Amvejs, tas pats Forever tur un tas Melolu, kā un tas tam līdzīgi. Ja? Tad nāk iekšā cilvēkos zināšanas un nāk no mutes mutē. Jā, no mutes mutē, jā, tā arī ir. Skriet, ķert, stāstīt, braukt uz darbvietām, gaidīt pie tramvaja pieturas vai kā, nu tas tā. Bet nu, gadsimtam jāiet līdzi, nu, paskaties, nu, tagad mēs runājam. Nu jā, nu bet redzi, tagad mainījās. Agrāk mēs tiešām braucām, tā kā tu saki, stāvējām pie tramvaja, gaidījām, braucām uz kafejnīcām, braucām pa mājām. Bet redzi, ka tagad tie laiki ir mainījušies, mēs tā kā vairāk tomēr skatāmies uz to internetu pusi. Nu saki, kā tu tomēr, nu, savos zolīdajos gados, ja, ir labi sadraudzējies ar internetu. Nu, beidz. Kādreiz pa telefonu runājām no tās būdiņas. Es aizbraucu uz Austriju un telefonu būdiņas stāv. Un kādreiz tur klapēja, ka varētu pazvanīt pēdējā kāpēciņa. Un tagad Austrijā tai būdiņā tu iekšā. Wow! Un vēl es griezu vīnei ciparnīcu. Ja? Tam kādreiz telefonu. Nu, kur mēs tagad uz internetiem, uz šitiem tevis telefoniem, uz glaudāmiem. Vai tad ienāca prātā, ka tu Kaut varēsi kas iet tāds būs, vai melnēs ne? un lasīt? Un lasīt, teiksim, klausīties kādas ziņas, klausīties par veselību, klausīties vispār, nu, par pasauli. Vai čatot ar, ka, nu, telefons blakus, lasu odziņas un Jā, klausies, jā, jā, un jā. laiks iet ātrāk. 24 stundu vienā vietā, tagad ir 14 stundas apmēram dienas. Tu zini, pirmdienas sestdien, pirmdienas sestdien, pirmdienas sestdien. Nu, jā. Ātri jādzīvo tagad un šeit. Un kad tu algu varos sagaidīt? Un šeit, ej. Nu Nu, jā, jā. tur jau tā lieta ir, ka tās cenas, kā mums tādā pātrinājumā, bet tie rubļi un tie dolāri un eiriki līdzi netiek vai tai visai padarīšanai, vai ne? Tā kā kaut kas ir jāmeklē taču no malas, kā. Es, zini, tā, konkrēti runājot, es nevaru saprast, ka man vai manu dienu. Tik tiešām es nevaru saprast, kā cilvēki nesaprot, ka ciparu naudu kāda tagad, ja. Ciparu naudu, ap 1. aprīli jau sākās brīnumi, ja. Jā. Tā, un kad mēs esam nonākuši, nu, meklējumos, ja, ejot uz priekšu, tā, kā tā, lagzdiņa valde, kā viņi sauc. Nu, valda lagziņ, nu jā, nu. Ar viņu mēs jau sapazināmies kādreiz kopā, arī sakarā ar kriptovalūtu. Jā, ar to kriptovalūtu, patiesi ar to kriptovalūtu sākās tas internets vairāk, jo iedomājies kriptovalūtu. Nu jā, bet tas jau mums tagad vēl vienai lielai daļai tāds liels bubulis, tā kriptovalūta, tomēr, lai nu kā nebūtu. Bet iemācīties var visu, man liekas, jebko, ja tikai ir vēlēšanās. Pat govs var iemācīties slaukt. Nu, govs laukt ir vienkārši iemācīties, tur tikai Nav, kustību nav. Cits spiež, spiež, nenāk un nenāk. Un tu govs to vajag. Nu govu jā, nu vajag, cilvēku vajag. Bet zvanīt. vienalga, nu, beigās sanāk. Es saku, man tā, ko tu ieteiktu, teiksim, tādām jaunajām māmiņām, kas vēl ir tiešām jaunas un viss vēl ir priekšā. Zini, ka viss tā viesuļvētra dzīves vēl ir priekšā. Nu, galu galā, nu, taču internets ir tāda iespēja viņām tajā brīdī, ka bērnam ir vai nu jāiet gulēt, vai nu ir laiks vakarā, kad viņas viņš pavisam varētu pieslēgties tādai te lietai, vai ne? Kāpēc nevarētu vispār? Un kā vajag naudu, un kā visam? Tur nav ko stāstīt par to lietu, ja? Nu Nu, jā, nu dīvaini. jā.
Ja tās jaunās māmiņas, jaunās pensionāres, ja nesāktu šādā veidā sev ko piepelnīt, kā sacīt, ne tev jāiet uz lauku, ne tev jārunā, ne tev jābrauc, tur nekas pamācies. Un šeit ir nevis īsti pamācība mīlēšanā, bet īsti pamācība, kā pelnīt naudu internetā. Un Jā, tagad jā. tas maciņš būs iekšā ar telefonu, ja? Tas nebūs tas dzīvais maciņš. Ja? Jā. Pat to cilvēki negrib pierast, bet nu, kā pierad pie šī telefona, tagad Nu, glaudām tad... un būdiņi arī vairs nav aļo, vas, vas, un šeit Jā, kur tu mēs, tagad ir pierast. kur mēs Nu, liksimies? Būsim nekur nav jāpierod. pierast. Jā, Un jā, jā. 1. aprīlis pagaidzi, ap 1. aprīli redzējis pārvērtības dzīvē, prasīs Sarma, kur viņa, kur ir Rita. Hello, hello. Ritiņ, es iešu pie tevis konsultāciju. No problēma. Jā. Nu, redzi, saki man vēl tādu lietu. Nu, tu arī man te tā reizēm saka, vai es tur nekā nesaprotu, ko tu man tur stāstīji. Ja? Bet kā tev liekas, ja tajā internetā var dabūt vien tādu sistēmu, pēc kuras, kuru var viegli duplicēt, kuru var viegli atkārtot, ja? Es domāju, ka tas tomēr ļoti atvieglo to darbu. Man pazudīja rītiņā. Es pazudu. Jā. Jā, rītiņ. Kāpēc es pazudu? Es nezinu. Nu, Nospēc, te nospēc bija, tev. te izbija. Redzi, tā arī beidzas internets, bet vispār internets nebeigsies, jo ir atoms zemūdens un elektrība vienmēr būs. Ja elektrība nebūs, ko olas cepta, mēs varēsim čatot un mainīties ar informācijām. Jā, Zemūdens jā. mūs pārņems un pārraidīs un notiksies viss, kam nenotiek. Es nezinu, ko teikt, kāpēc es pazudu. Nu, Pazudu. pamēģini ieslēgt atpakaļ tu kameru. Jā, Ā, bet nu, tāpēc viņi tā izslēdzās. dzīva. Tā dzīva, viss Labi. notiek. Jā, varam turpināt. Nu, redzi, tā. Tā kā, jā, tas viss jau tā notiekās. Ja mēs jau te smejamies, tu mums esi tāda ritīga, tā kā tāda auru māte, ja, tā kā vēja māte, ja. Auro, jā, zinu, ko es tikko izdomāju. Bērns pirmās klases reizreķina, ja? Vai baznīcā tēvreiz, vai bībeli, ja? Tad šitā būtu tā kā, nu, neņemsim, nu, Dievu vārdā, Dievs mums visu to radīs, ir Dievs mums smadzenes, ir Dievs mums intelektu, visu, lai saprast, visu, lai saprast. Atver, konsultējies ar tādām gudrām meitenēm, un tagad mums tāda, kāda puiši ir. Ne jau puiši, bet Jā, katāru steiburt vien ir, bet šitie tādi krietnāki ir, ja? Jo viņi ir radījuši to mūsu sistēmu tādu kā ritenu. Tu uzkāp, iemin un brauc, tevi pats stum, tev nav jākāp no, ne jānokrīt no. Ja tu vari nokrīt, tev atkal uzcels augšā un tu brauks uz priekšu un pirmā, otrā un trešā un ceturtā kārtā, jeb plauktā, jeb dāvanu kārtā, tu pelnīsi atkal. Cilvēkam laikam grūti saprast, ka ir divi riteņi, trīs, četri, un kā tie riteņi, teiksim, sistēmā, vai dēļ, vai plaukti, vai kā, ka viņi nebeidzās. Un ja tu esi iesācis, tad atver tā kā reizreķinu tabulu un pamācies 2x2, 4, es arī mācīšu uzreiz. Un tā tālāk, mazliet jāpamācās, jāapgūst ir sistēma, ja, jo nekas jau nenāk viegli, kā saka, nav tā nekur. Jā, mēs Rita neesam tik sen nemaz pazīstams. Man liekas, gadu. Bet arī Ja? iepazināmies internetā, ja gadu. Tas ir apmēram, varbūt mazliet vairāk, ja. Bet es atceros, ka tajā laikā, kad mēs sākām kopā strādāt, es atceros to tavu to prieku, ja, to sasniegumu, ka tu tiešām no tāda interneta projekta sapelnīji sev mājā tomēr kaut ko ļoti vērtīgu. Vai tu vari izstāstīt, kas tas bija? Tu nopirki apkurus. Jā, tur viss kaut ko sapirku, nopirku. Kā varētu pateikt, šis ir tas pats projekts, Gift of Legacy, kā mēs aizguvām to dāvināšanas prieku no Jā, Afrikas. Ja? jā. Viņi lēnā garā viens otram dāvināja, pagaidīja, tad vienāca mēs, Eiropu klāt un valodas dažādas. Ja? A, mums vajag nada, feģe. Ļoti ātri, ja? Bet vajag arī vispār, vajag arī. Bet tur varēja maksāt vai uz priekšu, vai izņemt ārā, vai izņemt ārā, vai izņemt ārā. Šeit mūsu kazahu puiši ir sadalījuši līdzīgi pīrāgu, lai tev neizmest no sistēmas uz priekšu, uz priekšu, uz priekšu.
Tagad, redziet, es nevarēšu izņemt to 500 eiro, tagad, kas man nāk, lai sataisītu to pļaumašīnu. Tā es nemaksāju. Es Tagad nemaksāju. ir atkal salīdzinājums, bet tagad ir otrs variants. Ja? Tagad tu vari ātrāk tikt pie tiem 500, ja? Atkal klāt 8 reizes vairāk. Ja? Saproti. Tā kā, Kur nu, tā lieta? Tāpēc tiem kabatiem cepur nost jā. tiešām. Jo cilvēks, ja tā ir iekārtots, ja tā nauda ir, nu, ieej veikalā, viņi vienkārši izkūst, viņas nav. Nav, bet ja tev viņi noliek citā kastītē, noliek citā lādītē, kurē tu netiec klāt, nagi pa īsu, es jau uzaudzēju garus, bet vienalga netiek klāt. Jā, ļoti pareizi. Vienkārši fantastisks sistēma. Un tu Jā. esi iekšā, un tu esi azartā, un tu visu uz ekrāna redzi, un tev viss ir rakstīts, cik tavā maciņā, cik tu vari tērēt, cik tev pa kapeikām ienāk. Un tā sistēma, iedomājies, jo dziļāk purvā, jo vairāk naudas. Jo labāk šitiem tā var teikt. Tā gandrīz, jā. A tur viņi un tā Dziļākos sauc. Un tas ūdeņos vairāk attiecīgi, zīves, jā. brāl mās, brālē, nomu, nopu, un veco tēvu, kas kapos jau dzīvo, jā. Sarakstīju viņus iekšā, bet tagad viss ir ļoti izolēti, viss ir pārskatāms, viss ir pilnīgi saprotams, viss ir okidoki. Tikai Nu jā. jāiesāk. Ko es vēl no tevis gribu izvilkt tādu tavu amplua, jā? Ko mums parasti cilvēki saka, kad ienāk mārketingā strādāt? Viņi saka, ak, dieviņās, es jau labprāt, bet kur tad es ņemšu tos cilvēkus? Nu, pasaka, kur tu tos cilvēkus atrodi? Sarmīt, sarmīt. Es dzīvoju mežā. Es eju, skatos, nāk viens vīrietis vai Tu viena ņem sieviete. ciet, ja? Es eju pa mežu. Tas ir būt smieklīgi. Cilvēks, kas saka, nav cilvēki, viņš vienkārši neko negrib darīt. Viņš Nu vienkārši negrib jā, es tev darīt. pilnīgi Te no piekrītu. purva to vecs izraus ārā aiz ūsām, ja vajadzēs arī. Te man atbrauc krāsni metināt. Es tā lēnām, tā lēnām. Ir tāds laikam uzbrūkošs princips un ir tā kā aizstāvēšanās, tā kā interesētība. Bet ja tu pats esi, nē, kā nav, te ir kaut kāds, te varētu kaut ko. Bet ja tu pats dedz, tu vari aizdedzināt otru. Nu, īstenībā jau šeit ir tā mani magnēts, ja? Viņš ir pievelk, un fantastisks nosaukums jau arī tas magnēts, vai ne? Nē, nu ir Magnēts. jau, es saku, kad jau, saprot, cilvēkiem jau patīk, ka tiek apcilāts naudas lietas, ja, un, nu, tagad tas manē jau ir vispār, man liekas, starptautiskas vārds, to jau saprot, man liekas, zīdainis, kas ir manē, ja, Man tā pa kā tas. miljoniem mazbērniem runā, ka tev būs te miljoni. Pagaid, pagaid, redz, paskaties, te es esmu pašā viducītī, tā es esmu, redzi. Tur tas un tas un tas vēl sapnāks, un tas sarunās to, un es iesu uz priekšu, un bērni jau, pat bērni jau gāja. Nu, kur ta vecens nevar tirgu sēdēt un šito te taisīt? Jā. Man jau arī mazdēls saka tā, o, bet tu man ritīgi parādi tur to sistēmu. E, man tāda sajūta, ka tur tas viss bīdās ļoti vienkārši, saproti. Un pareizi arī ir. Viņam ir 13 gadi, ja tu iedomājies. Viņam ir kurās jau tā domāšana jau ir tāda kā mūsdienās, ja. Mēs tur, ja tās pensionārs var tā kā baidamies, tā kā nevaram. Es vienmēr saku, ko jūs tur perējat, ja? Ko jūs tur darat, ja. Mana Bet, oma nu, vienmēr saka tā, ja tev ko prasa, tu nebaidies, tu dod, ar tevi nekas nenotiks. Un šeit arī, tu dāvini, tu dod, tu iesāc ar prieku, bet ja tu iesāc ar bailēm, ar kā tik, nu, jā, kā tik kas nenotiek. jā. Labi, tev cilvēki iet ar kādiem tūkstošiem sistēmā iekšā. Kad te bija, cik, 20 gadus apakaļ, pirmās tās investīcijas, kad bija ieguldīja akcijas, bija cik tur bija 23, 40 tūkstoši ieguldīja un dabūja trīsreiz vairāk. Tur meži ieķīlāja, Cilvēki tur gāja un mājas, un kas lika. notikās? Viss. A šeit viss lēnām, pamazām, rāmi, lēnām, pamazām. Jā, Pilnīgi rāmi, jā, viņš lēnām, jāiet, bet pamazām. jāskrien būt. Nu jā, es jau arī Jā. smējos. Nu, tad davai sākam un tikai tu, kā tik kas nenotiek. Notiks, tu jau atbrauks te pie mums, un tad jau notiks Jā, tiesa. labi, Ritiņa, tev atkal tas telefons niķojās šodien, es nezinu. Manī tas kā dators, ļoti labs Dators. dators.
Viņš Es tev neko jau. nekritizēju. Nevienu sliktu vārdu, ne par ko nedrīkst teikt, jo tas desmitkārt nāk Nē, nu atpakaļ. viņš jau tev jūt, saproti, nu viņš ir tā kā Paldies uzman, un uzman lūdzu tevi, lai tu. desmitkārt dienā, un es tev sarmu apskauju, un apskaušu jau tūlīt aprīlī, tā kā Jā, daļām es nu, Latvijā. noteikti, noteikti atradīšu mazāko iespēju, braukšu ciemos atkal uz zemes. Tā, un pēc tam paliks pavisam, tad tu māju varēsi No, nokļūt. kas tu to lai zini? Neko jau nevar zināt. Es esmu meklējumos, īpaši meklējumos, tā kā lūdzu. Tagad ir tāds laikmets, ja, dimensijas, sešas dimensijas, bet patiesībā dimensijas ir vienmēr dzīvē bijušas, kurā tu domā. Jo tu vairāk sūdzies, jo tu vairāk mīdi, jo tu vairāk esi neapmierināts, tev neko nepiedod. Bet ja tu esi nolēmusi, tad tu vari pa ūdens virs, saka Jēzus, staigāt. Nolem, un tam tā būs būt. Jā, tam tā būs būt ritiņa tiešām. Es Jā. arī tāpat tā saku, man bērns saka, mammu, lai tev izdodas, mēs tikai pāri, ja? Bet patiesībā, jā, ļoti daudz mums dzīvē dod, vismaz man tā ir bijis. Ja es tā tiešām jūtu, ka man vajag, tad tas augšā man vienmēr ir palīdzējis. Es saku, man ir ļoti labs kontrakts ar to dzedušku tur augšā. Viņš vienmēr Tāds man. dzedus tur nav, tas ir magnētiskais lauks, arī O, jā, magnētiskais bet lauks. es Tur saku, ne kā babuļa, ne mūsdienās. dzeduska, vairāk tā Man nesaka. ir parakstīts labs līgums, jā, uz stingriem papīriem. Un zini ko, ka viņš strādā īstenībā. Bet ja es tur tā sāku ņerkšķēt, kad, nu, varbūt Es vajag, nezinu. varbūt nevajag, nu tad sēdi, tad jau tev nevajag. Ja? Bet ja tu saki, o, es jau redzu, jau vīzijā, tā kā es tagad ot piemēru, visu laiku sev istabas, jaunās viesistabas un guļam istabas, ja? Nu tad, nu, kur tad vairs var būt, ja, ja es viņā sēžu, ja? Nu tā, tad viņai tur jau jābūt ir. Zinu, ko es esmu izdomājis vienā sapnī, ne, bet vienā vakarā. Vēl man redz, dzird. Zini, ko es izdomāju, kad es pirkšu apģērbs skaists. Jā, a kāpēc ne? Izglās. Jā, un šitās vecās pants, visas ārā. Šitā džaka, 200 gada vecs. Šitas no Turcijas lakatiņš zilais. No, Jauns. Pucējiņas labi, nu tas mīļā. ir turku lakatiņš za to. Labi, labi, Jā. Saulīte, mums laiks ies drīz uz galu. Bija tiešām ļoti liels prieks. Un ko tu vēl tā kā pēdējā pateikt tiem cilvēkiem, kas it kā vēro no malas un nevar saņemties? Nu, tā pūsies. Es negribu teikt, uz kuriem lai pošās, jo tur visiem mums jāpošās ir, jā, bet izmainiet, mīļie cilvēki, izmainiet savu dzīvi. Sāciet ar domāšanu, ka jums vajag to un to un to un to. Ne jau vajag to drausmīgo pārpilnību, bet Jā, bet tā, lai tu vienkārši. varētu šik iziet, šik pabraukt, šik aizbraukt kaut kur. Jo. Cik tā dzīve vairs ir atlikusi mums? Cik ir atlikusi šodien, rīt, parīt? Nezinu, kas būs parīt. Tāpēc nežēlojiet, dodot gūtais ne. Kā tas bija? Tu dod Neatņemams. gūtais neatņemams, jā. Un ja no sirds to vari, bet ja, es, ja, nu, ja tu trīc, nu, tad arī nesāc. Netrīciet ne par Jā, ko. tā viņš ir. Jā. Pavasaris ir klāt un braucam, ritenis riedot. Nē, ritenis nav, mums jau ir. Es Mums ir nezinu, kas kariete, mīļā, mums ir kariete. tas. Nē, ir jau, man liekas, Mercedes gandrīz. Jā, labi, Jā. bija tiešām ļoti jauki ar tevi parunāties, un tagad atkal sabriesti uz strādāšanu lielo. Es Jā, saki. tu jau zini, ka tu no manis nekur vaļā netiks tik ātri. Kurš no kura? Kurš No, no kura? labi, Salīta, Labi. davai pagaidām atā un Atā. uz nākošajām reizēm atā. Atā.